Kamēr valstī joprojām virmo diskusijas par neviennozīmīgi vērtēto gaismas pils projektu, Latvijas laukos pagasta un pilsētas biblioteka kļūst ar vien nozīmīgāka kā informācijas ieguves, dažādu izziņas materiālu un periodikas ieguves vieta. Jo sen biblioteku neuzskata tikai par grāmatu lasītavu, bibliotekas seko līdz jaunākajām informācijas aprites tehnoloģijām, sniedz plašu piedāvājumu klāstu visu paaudžu apmeklētājiem. Madonas rajona biblioteka Madonas pilsētas un rajona iedzīvotājiem nodrošina plašas gaišas telpas, publisko bezvada internetu pieeju, vairāk nekā 62 670 iespiedu vienību, īpaši mājīgu bērnu literatūras nodaļu, bet jaunievedums ir tikko atklātā mācību literatūras nodaļa studentiem. Interesē visus dabīgi mācību literatūra. To nevar neminēt, jo studentam, nu kā jau katram studentam vajag tūlīt, tagad un nevēlāk, un tas ir normāli un loģiski un dabīgi, ka to īpaši jūtam tad, kad tuvojas kaut kādas kontroldarbu rakstīšanas termiņu beigas, un tad arī nu, tad veidojas rindas, lasītavā trūkst vietu, tāda situācija ir parasta, bet abonementā patreiz, man liekas, daudziem ļoti liels atvieglojums būs tas, ka šo mācību literatūru, kuru līdz šim mēs varējām piedāvāt tikai lasītavā uz vietas, viņu varēs paņemt uz māju. Madonas biblioteka apmeklē praktiski visu Latvijā esošo augstāko mācību iestāžu studenti, tie, kas nāk no mūsu rajona, un arī no kaimiņu rajoniem pie mums ir pabijuši, bet nu, tas, kā studējošam ir vajadzīga grāmata, literatūra, nu, tas ir pats pa sevi saprotams, tā ir tā dienišķā maize. Šī ideja nāca no Madonas augstākās izglītības centra, un ideja bija sekojoša, lai varētu pilnībā nodrošināt studentus ar viņiem nepieciešamo literatūru, ir jāmeklē papildus finansējums, tādējādi šo veicinot šīs grāmatas pieejamību, mācību literatūras pieejamību. Tā ir patiesībā visu jau nosaka grāmatu cenas. Ja pa 900 var nopirkt 157 grāmatas, tas ir pagājušā gada nogalē, nu, vidējā cena ir nopietna, tad šā gada sākumā jau relatīvi tā ir krietni kāpusi no 5,5 latiem uz 8 lati, uz 8 latiem, un tas kārtējo reizi norāda, ka šī ekonomiskajā situācijā biblioteka būs tā vieta, kur cilvēki nāks, apgrozīsies un meklēs atkal un atkal no jauna. Nāk uz biblioteku ļoti bieži, jo man grāmatas ir pašlaik vajadzīgs bakalaura darbi izstrādē. Mans bakalaura tēma saistās ar cilvēku resursu vadību, tās kāpināšanas iespējām uzņēmumam. Arī man mājās ir pašai diezgan plaša biblioteka, un šeit es atrodu tās grāmatiņas, varbūt, kam nevienmēr pietiek līdzekļi, jo grāmatas ir samērā dārgas pat 11 latos, un šeit es atnāku viņus paņem uz laiku, un tādējādi es izlīdzos. Bez mācību literatūras biblioteka, pateicoties pašvaldību finansējumam un dalībai dažādos projektos, joprojām spēj piedāvāt jaunākās grāmatas un periodiskos izdevumus. 60% no pagājušā gada lasītājiem ir pārreģistrējušies un kļūdami par šā gada lasītājiem. Un arī dienas vidējais apmeklējums ir pieaudzis nopietni. Vidēja dienā uz biblioteku nāk 236 lasītāji. Tā ir pieklājīga statistika, bet tas arī norāda uz to, cik ļoti cilvēkiem ir vajadzīgas grāmatas izdevumi. Un nemazāk nozīmīgi ir arī tas, ka mēs piedāvājam bez maksas, bez vadu internetu, bibliotekā šeit iekšā un arī bibliotekas tuvākajā apkārtnē, abās stāvvietās, zaļajā zonā var praktiski jebkurš interesants ar savu klēpju datoru strādāt un pilnīgi pa brīvu izmantot internetu resursus. Tas viss, protams, mēs šogad piedāvājam arī vairāk bezmaksas tiešsaistes datu bāzes. Mēs piedāvājam Lursoftu, NICE, Letoniku. Regulāri pētot apmeklētāju intereses,
Mēs būtībā jau prognozējam to, kas ir vajadzīgs. Un arī tas, ka šogad varam piedāvāt 100, aptuveni 100 nosaukumu laikrakstus, periodiskos izdevumus, daži no tiem gan patreiz bankrotē, bet tomēr tas norāda uz bibliotekas ļoti nopietnu noslogotību. Pēdējā laikā tā iznāka sanāk, laikam, drusku biežāk iegriezties. Man gan ir tās darba stils, kur es varu tikt pie preses, bet, nu, diemžēl, ar saucamo krīzi, tur tā presīte arī paliek mazāk, un tā, ka kaut kas vairāk, ko vēlos, un tad, nu, kādreiz iegriežos bibliotekā. Nu, pārsvarā jau interesē viss, teiksim, jā. Kā Latvijas avīze, kā mājas viesis, un tāpat arī politikā šis un tas. Un tā, ka es domāju, ka tas pakalpojums ir ļoti labs. Un cilvēki jau, te, cik es iegriežos, vienmēr nāk daudz, un viss ir. Un tāpat te, publiskais internets, un cilvēki, cik es skatos pie tā, tur daudz ņemās kaut ko, kas meklējas. Un tā, ka šito jau ne visiem krīzēm vajadzētu saglabāt, domājams, ka... Kā zināms, līdz ar administratīvi teritoriālo reformu izmaiņas skars arī Madonas rajona biblioteku, bet pašlaik biblioteka lasītājiem ir atvērta 6 dienas nedēļā un par neatņemamu savas ikdienas sastāvdaļu to atzīst ap 20% Madonas iedzīvotāju.